He was so kind, such a gentleman, tied to the ocean side. Lighting a match on the suitcase's latch in the fading night. Ruffled the fur of the collie neath the table, ran out the door through the dark. Carved out his initials in the bar. Dāmas un kungi, šitāds ērms mūsu pusē nav redzēts. Maza laiviņa, lietuvietis un izdomājis ko? Viņš makšķerē vienlaicīgi ar driviem dopšutiem. Es nebrīnīšos, ja tur mākslīgās tēsmas vietā ir arī varbūt naktārps virsū. Bet puisi strādā pilnā nopietnībā ar divām makšķerēm, viens pats, kā kovbojs ar abiem koltiem. Kas šaus? Visi būs beigti. Paskatiet. Edi nav laika atmāt roku, kad viņš tikai saka jā. Cienītās dāmas un godātie kungi, mēs atrodamies Ķīšezerā. To es lielas sacensības, vienas no galvenajām Latvijā, tas ir Latvijas kauss. Un mēs esam atbraukuši, lai bišķi patrenētos. Kā jūs redzēt, cits makšķerē divām makšķerēm vienlaicīgi, cits vēl zandarts. Evu, kā jums ķerās? Izcili! Kur jābrauc, ja grib noķert zivi? Ezerā. Ezerā. Vai vaici Kasprātīgi? Ir redzēt, ka lietuvietis ar diviem dropšutiem vienlaicīgi kliet. Viņš jau otro nedēļu tur mums šādi. Ar smuku asaru gribu redzēt? Gribu! Tas ir smuks asaris uz 850 gramiem. Jā. Brīdiši! Mikrošik! Tu ir smugāks asars. Bet tas ir zandarts! Šitie man garšo! O! Noķer! Nevaru prāta trūkst. Tās bija lielas sīvas, teikt Igauni. Kur viņas dzīvo? Tūliņ piebrauksim, rektor, es domāju, ka šitien tev šitās maliņas mēs varētu arī... Kas tev tā pa labu kartu? Tā ir mana labā karte. Ai, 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 kāda labā karte. Paskat, tagad mēs braucam 11,7 metros, bet tur būs izklupiens uz sēklīt. Tajā malā viņš dzīvo, jā? Reķi šitajā, jā? Jā, pamēģināsim. Nē, kurš notika? Es varu šitā raustīt? Jā, jā, tad tā var ir raustīt. Kas tieši kā pasauli griežas? Man galva sagriezīsies. Man jau griežas. Domāju, ka pie vainas ir makšķerēšanas trūkums organismā. Es ļoti gribu noķert šodien vienu zīvu smuku. Vienalga, lai tas būtu asars vai zandarts, bet tā, lai tur piecēr, ļoti kam nenāk un tad nāk augšā. Tas ir tas, ko es gribu. Ko tu gribi? Kaut ko līdzīgi. Man? Nē, līdzīgi tev nē. Gribas pamakšķerēt. 11,9. Mēs braucam pa dzinumu, un šitā būs tā daļa, kur sekums, ja? Šitai te droši netiesim, ka rūpīgi iet, jā? Kaut kur mēģināsim, jā. Nē, ir atšķirības ar mēģināt un darīt. Lietuvietis, piemēram, konkrēti darīja. Mēnespilnieki arī konkrēti darīja, un ārvis arī konkrēti ar piesadzīmēs. Nu, labi, labi, viņi jau no rīta tad darbojās. Jā. Mēs tikko esam iebraukas. A kā tagad ir labāk no rīta, ja tikai tagad, kad iebrauk? To viņi redzēsim. Muļķīgākais jau tas, ka mēs esam konkurenti rīt sestdienas mačos. Es nevaru Mārim rādīt uz labākās vietas. Un es nevaru rādīt viņam labākās vietas. Jo paši saprotiet, latvietis, latvietis, latvietis. Un kur nu vēl jums cienījamie zivi kārni? Tā vien pīkotā iecerst kādā zivī, ne? Tagad mēģināsim makšķerēt tādās vietās, ko mēs abi neesam makšķerējis. Un nenoķert, bet tā, lai varētu noķert. Then the earth shook, that was all that it took for the dream to break. All the loose ends would surround me again in the shape of your face. What makes me love you despite the reservations? What do I see in your eyes? Iekšējā sajūta liek man domāt, ka šodien šīnī konkrētajā vietā, kur blakām ir 12 metri un viss iznāk ārā uz kaut kādiem 3,3 metriem, ka šeit es jūtu, ka tā cope jāmeklē plašākā reģionā un pusūdenī. Tāpēc mēs šobrīd darbinam voblerus. Es nemāku paskaidrot racionāli, kāpēc es to daru, bet man tā sajūta ir tāda, ka tā zivs varētu būt pacēlusies uz augšu. Ir tumšs, ir viļņi, tas nozīmē, manas darbības tiek labi maskētas un zivs ir diezgan drošas uz medīšanos. Man bija uz dziļo voblerīti viens tāds piesitiens maziņš, bet bremzele ir palikusi vaļā, tāpēc, ka spoles ar aizgrieztām bremzēm glabāt nav gudri, nu, varāvās. Bet, nu, mēs turpinam darboties.
labs. Sitiens bija? Jā, jā. Bet tieši bedrē un pusūdenī man toblers vairāku 2 metri neiet. Jā, jā, tā pusūdenī arī zivis rādīja. Kuilīts, kuilīts! Pieķērās kuilīts! 6 grami galva, 3 dolas tas tur, un kuilīts rokā gan. Labo! Vai dieviņa aizskrēja kuilīts atpakaļ stihijā? Mēs esam atraduši kuilīšu midzeni. Šausmīga liela zivs ir! Opiet! Redzi? Osties, kas te notiek! Tur nenāk augšā! Un prāc! Zondārts! Zondārtiņš! Tas tik ir joks! Tas ir seku no termenīt! Jā! Jau zini, kā šitās gumijas sauc? Kās ir! Es velku, kur viņš palik, arē, kur ir, izvilku. Mēs esam atraduši lēnā garā dienas formulu, īsi, sīki mānekļi. 3 colas nemaz tik labu popularitāti neieguva kā 2. O, kur tu zandartu dabūji, Vēls? Tas teļ krāsas domā atkal? Nu, kur viņš ir un kā viņi rīkoties? Ira, ira! Ira! Kaut kas liels ar to. Bet tev nevajag pieturēt pie kājām, lai neierau iekšā? Turi man vārši. Zandars akal. Nē, asaris, nē. Asaris vēdara. Šitais neskaitās. Šito nedrīkst rādīt. Šito visiem cilvēkiem uzreiz liksies, ka tu esi atkal. Dargie skatītāji, jūs redzēt, kādus brīnumus pastrādā sportiskā tieksme. Ārā ir gandrīz vētra. Cilvēki pieplakuši savām godmaņa krāsniņām, bet mēs šeit makšķerējam un noķeram zivi! Atkal viens ir! Juhu! Paldies, Asarīt, ka tu te dzīvo, ka mēs te varam piešvalkt atbraukt un palaist atpakaļ un aut lielāks un vēlreiz pieķeries. 2 colus, ne? Ira! Mārim ir zivs! Knapi velku! Spārdā! Baigi ir jāatregulē visas bremzes, jāsaka tā, kā ar šiem vieglajiem kāciem ķerot. Ir ļoti svarīgi, lai... Nu, jo šis ir smukāks. Lai būtu tā, kad, nu, lai tu nepazaudēsi zivi dēļ to, jo tāpēc, ka tiešām viss tā rīka būšana ir smalka gana. Paldies, ka pieķēries uzauz līdz 600, un tad es varēšu Arvim parādīt, kāda izskatās lielie asari. Tātad 0,15. Japāņu 0,4. Un šitais kātiņš līdz 6 gramiem. Tā sajūta ir laba, bet tādu kātu salauzt ir ļoti viegli. Un tāpēc man patīk tas gintam, kad mani baigi asaist. Viņš tāds ļoti, ļoti ciets, un tāpēc man viņš ļoti jāsargā. Man pat, lai es viņu sargātu un nekādā veidā nesatraumētu, tiklīdz es beidzu darboties, tām asām spicītēm ir milzīga tieksme kaut kur ieķerties. Man šitā tas sakabināmies speciāli. Es uzreiz viņu sapfasēju, lai viņš nekur neaizķerās, neaizlūst. Gintam ir ļurkanāks, un tur ir tas labais pluss, ka viņš to zivi varbūt mazāk var pazaudēt. Viņam viņš labāk sien. Nu, tā varētu teikt, mazāk noraujās. Ev, man bija asars. Tev arī ir? Pasties kā cīnās. Man ir tam kātam akcija tāda jocīga. Ne jocīga, bet viņš... Kāds viņam ir testam kātam? Tests viņam ir līdz 10 gramiem. Šitas kāds, ko es tagad to asarīšu, mēs te cīnamies. Viņš ir baigi, tā akcija viņam ir tāda, ka viņš ļoti labi, kā saka, sasiena zivi. Nu, ļoti maz noraujās zivs. Tāpēc kā? Tāpēc, ka viņš ir mīksts. Viņš ir mīksts un redzēja, ka zivs galā, ka viņš ir salieties pilnīgi tā kā pārdeļa. Un līdz ar to, ja ir patīkamāk, ka cietu kātu darboties, tur izspēlēt mānekli. Bet atkal zivi realizācija ar šādu kātu ir daudzreiz labāk. Es baigi kaifoju, ka šitā var iztaustīt to apakšu un ka var viņam iebarot un var piepauzēt un var ieturēt un tad atkal var uzspīdot. Baigi interesanti.
vējš varbūt bišķi ir iebīgs, bet tas, ka tas zastarīs tā tumš un virsū. Vuj! Pilnīgi elektrizējoši copi. It kā niegs, bet redzi, mēs ar tiem rīkiem esam aizgājuši smalkumā. Un tā 0,15 gala aukla un smuka zivs otrā galā iedod tādu pašu sajūtu, it kā aukla būtu daudz resnāka, bet galā spārdītos kaut kā 3 vai 4 kg zivs. Tādējādi mēs uzlabojam vienkārši ar smalkākiem rīkiem to kvalitāti tam visam jauklumam. Baigi smuka paņēma, šis bija labs, vēl dienu gribās. Mēs atradu vasaru taku. Paties. Dažreiz, kad tu ķer, ir baigi svarīgi saprast, kurš vektors tas ir. Viņš, ko tu liec tur virs to? Tūliņi būs, tūliņi būs. Izstāst kādu tempu pievilks, man interesē. 3,5 colas. Jā. Kāda krāsa? Brūna. Jā. Un cik grami? 10 grami uzlikšu. Jā. Parādi. Šitāda. Mas aktīvi trīcošs rumpītis tiks laists lietā. Protams, uzreiz līdz ar mazo aktīvi trīcošo rumpīti lietā tiek laists uzreiz pavadiņi, tāpēc, kad citādi trīcošais rumpītis no Japānas nākušais aizies citus ceļus, nekā man gribētos. Var gadīties vienkārši, ka te blaukstam rīgajam asarītim un zandartiņam slēpjas arī kādu laba šķila. Un es negribu, lai viņi man aiznest visu padarīšanu tikai tāpat vien. Lai pacīnās un tad aiznes. Tā būs cita spēle. Tas ir laikam labam kātam puse no dzīvības ir tad, ja tu vari safiksēt viņus kopā. Paņem rekuru augšā, saliek šitā. Un optina apkārt. Un tagad tu zini, ka tas, nu, ka tas, tas ka viņš ir kompakts un kad viņam nekas nevar notikt. Nevar aizķerties šī super smalkā un jūtīgā spicīte nekur un nekas ar viņu nenotiks. Man tas ļoti svarīgi, jo šitais kāds ir ļoti dārgs. Viņš vajadzētu to iztaisīt tagad vakarā tāda kā analīzi. Man baigi iepatikās tas, ko tu stāstīji par to kātu. Parādi man vēlreiz to, to super cienoto pasākumu. Tad tanī brīdī, kad tev vēlme izdauzīt visas dzīves zivis, pāriet vēlmē viņu makšķerēt ar glanci un ar kaifu, piemēram šitās te. It kā nedaudz lunkanāks, it kā nedaudz maigāku akciju, tāds jūtīgs kāds, kurš strādā līdz par šejienai, nu to baudu viņš iedod lielāku nekā tad, ja tu vienkārši ar cietu spolē tarkšķot, velc kaut ko krastā piekritīsi. Jā, jā. Nē, bet rekur ir atkal te cits stāsts, atkal. No? Šitas ir ciets kāds, rītīgi jā. Ass, un jā. Viņš ir baigi labs voblerim. Nu tas ir voblerim izraustīšana nepieciešams, tāpēc, ka viņa, cik šiem igrām
Šitām ir 24 augšā. Šitais atkal ir vieglais kāds, tipisks light kā. Tu vari uzlikt vairāk, vari uzlikt mazāk, bet tu ļoti labi jūti. Un... Jā, bet es esmu tik... Kā tas zander šitāds atēj? Bet šitas, tu zini šitās gumiņas atceries, ja? Es atceros, jā, tur bija rakstīts... jā, Japāns bija nokļūdies ar burtiem, viņš uzrakstījies blad, bet bled. Un uz austrumu tirgu vārds bled krāsā nozīmē ļoti tādu savādāk nokrās, nekā tas ir oriģinālā. Kā jūs saprotat, kas zina krievo lodu. Jā, nu šitā izvilks šīs dienas labi lielāko zivu. Bet īstenībā arī šitas ir... Nu, ja Mānekas skatās, tad šitas arī... Nu, šitas ir... Godīgi sakot, es zinu, jā, es zinu tu, visu tu, to, bet atceries, kā mēs makšķerējām šajā te Daugavā. Un man no tām tavām visām gumijām tas twisteris ar to savu ļurkano kustīgu. Jā, bet Daugavā viņš arī tik labi strādāja šodien, kaut kādas zivis bija, bet netik labi. Tu domāji, pat es zinu, par kuru tu domāji. Jā, nu tur, ka mums bija tā krāsa atšķirība. Ka man bija viena un otra man neviņš kaut kur ir, es tevi atradīšu. Jā, tu zini. Jā, nu. Arī drusku iepirku. Viena lieta, ko es varu pamācīt cilvēkiem, lai nebūtu pilna soma visādām kastītēm, tu nopērsi trīs kastītes un samet no trijām vienā, jo faktiski ražotājs jau iemet tikai tos 12 galviņus. Man šķiet, ka ja mēs to asaru gribētu tā pa īstam sakaitināt, tur bija drausmīgs vējš, tāpēc nevarēju tā pateikt. Šitādas te ļurkams kaut kāds bezgribas radījums, kas nomesti zemē arī vēl kustās vairākās dimensijās. Nu, es domāju, ka šis varētu būt ļoti garšīgs. Jā, bet vēl, kas ir šitām gumijām jāatcerās, ka viņš baigi labi uz apsetā āķer. Jo parastā āķi viņš zaudē to lokanību, tā gumija. Jā, nu šitais ir faktiski man šī gada priecīgs atklājums. Un tāpēc es biju aizgājis un iegādājis pēc trīs paciņas vienā. Ļoti izdevīgs darījums. Ko tu man pretī pateiks, kādas tev bija versijas vēl? Manas versijas? Jā. Nu kā, nu šodien tas, ko rādījām, tas maziņais, tas baigi labi strādāja. Un tāpat tās es vienmēr strādā arī šitā gumija. Tā violetā nokrāsa mūsu rāvainajos ūdeņos, acīm redzot, iedot viņam to neatvairāmo oranžīgo nokrāsu, kas asariņš šķiet ļoti ēdama. Pareizi? Parādi vēl kaut ko. Ko lai tā parādi? Tas ir, un šis ir vieglēs? Šitas ir džigakās. Šitie ir džigakās. Un šito tu biji paredzējis noķert zandartu, bet pagaidām mēs viņu vēl neesam uzvoduši. Jā, jā. Un laiks maitājās īstībā. Atstājam varbūt zandartu uz Latvijas kausu? Jā, mēģināsim. Ko, mēģināsim atstāt, ja mēģināsim noķert? Nē, mums jau šodien tāda jocīga tāds op, tā kā gribas makšķerēt, bet mēs viens otram nevaram parādīt tās labākās vietas. Ja man jau liekas, ka Māris nezinu to vislabāko vietu, ko es zinu. Viņam atkal liekas, ka es neko nezinu. Es neko nezinu. Tā ir. Es nu pat gribēju tevi nostādīt uz lieliska punkta, bet tu nemācēji nostāties. Kas ar tevi ir? Man liekas, Mārta, nemāk makšķerēt. Man liekas, tu nemāk makšķerēt. Nu, paskatieties. Mēs tagad mērāmies ar pincīšiem, bet viņš jau ir top 10 spēlētājs. Viņš novinēja alūksnē un tā. Man jau šogad tik labi neiet, jo man nav tik liels eholots un tik labi kātu.